Šaušana ar īstiem šaujamieročiem bija tikai viena no aktivitātēm, kurās varēja iesaistīties Līvānu novada zēni konkursā Jaunais lāčplēses, ko jau 14. gadu rīko Līvānu bērnu un jauniešu centrs. Jaunajiem lāčplēšiem bija sarūpēti dažādi uzdevumi, no kuriem lielu daļu aizņēma tieši fiziskās aktivitātes. Zēni savu fizisko sagatavotību varēja pierādīt gan sporta zālē, gan ārā pie skolas, kur valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests bija sarūpējis iespēju iejusties ugunsdzēsēju ādā. Tieši šis uzdevums daudziem zēniem patika vislabāk, lai gan skriet ar smago ugunsdzēsēju tērpu mugurā nemaz nebija tik viegli. Visinteresantākā bija šitā, jo varēja ar ugunsdzēsēju tērpu skriet, bija smagi, nebija arī tik viegli, un bija grūti uzgriezt zābakus un ļoti saskāju ziemas laikā. Man patika šaušana un basketbola metieni. Lielu interesi zēnos raisīja arī zemessargu atrastie ieroči, kurus drīkstēja gan apskatīt, gan paturēt rokās. Tomēr konkursa mērķis nav tikai attīstīt puišos fizisko sagatavotību un veicināt interesi par ieročiem. Tikpat svarīgi ir arī veicināt jauniešu interesi par Latvijas un sava novada vēsturi. Tādēļ viens no uzdevumiem bija tests, kurā vajadzēja atbildēt uz dažādiem jautājumiem par Latviju un Līvānu novadu. Galvenais, protams, ir patriotismas, patriotiskā audzināšana. Bet mazāk svarīgi nevar zināt mūsu valsts, mūsu Latvijas vēsturi, zināt cilvēkus, ar ko mēs lepojamies, zināt tās jomas, ar ko lepojas mūsu novads un mēs visi kopumā. Interese par konkursu Jaunais lāčplēses ik gadu ir diezgan liela. Šogad konkursā piedalījās 47 4. Līdz 8. Klašu skolnieki no visiem Līvānu novada pagastiem. Par konkursu uzvarētājiem informācija pieejama portālā www.jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigiekalne, Jāzaps Brēncis, Vidusdaugavas televīzija.